Re, viss ēters ir te! Lai risinātu policistu trūkumu, plānots iestādēs veikt reformu un pārdalīt veicamās funkcijas. Darbinieku trūkums iekšlietu struktūrās ir jau vairākus gadus, un dienestu pamet vairāk cilvēku nekā to uzsāk. Piemēram, Rīgā trūks teju 40% valsts policijas darbinieku. Par to stāsta Dāvis Reidenfelds. Zemes algas, daudz darba un slikti darba apstākļi. Valsts policijas priekšnieks neslēp iemeslus darbinieku trūkumam. Mēs nevaram prasīt no cilvēka ilgstoši spēt būt gaišam, pozitīvam, motivētam, ja viņa atalgojums ir zems. Darba apstākļi ir briesmīgi dažviet izsakoties tā pieklājīgi. Ja? Nu, tad ir jābūt arī valstiski gribai šo te labot. Šogad dienas uzsākuši 150 kadeti. Tas ir vairāk nekā iepriekšējos gados, bet tāpat par maz, lai nosaktu to darbinieku skaitu, ka šogad dienestu pārtrauc. Dienestu pamat arī darbinieki ar lielu pieredzi un īsi pirms pensijas vecuma. Būsim atklāti, viņiem sanāk tā starpība, ja, ko viņš varbūt saņemt pensijā un paliekot turpināt, ir salīdzinoši niecīga. Ja. Starpība atalgojuma. Un tie ir sagatavot cilvēki, viņi ar profesionālo pieredzi, ja, tā tad viņi ir izglītoti, ja, viņi ir labākie, ja, tā tad nu, jomas pārzinātāji tieši policijas darba. Rīgā trūkst 40% darbinieku, kopā Latvijā teju 23%. Reģionos iztrūkums ir mazāks. Šī statistika gan neesot pilnībā objektīva, jo neatspoguļo policijas reālās spējas. Policijā sākta reforma, kas samazinās vakanšu skaitu. Mēs plānojam viņas mazināt apmēram par 1000 vakansēm, jo mēs potenciāli saskatām, ka arī šobrīd nu, tas nav reāli viņas nekādīgi aizpildīt. Un mēs redzam, ka arī ar esošo kapacitāti mēs spējam pietiekoši lielā skaitā gan aizturēt, gan arī fiksēt šos ceļu satiksmes pārkāpumus. Plānots panākt darba optimizāciju. Viens cilvēks spēs ne tikai reaģēt uz izsaukumu, bet pieņemt arī cilvēku liecības un uzsākt izmeklēšanas procesu pats, negaidot, kad ieradīsies cits uz to tiesīgs kolēģis. Rezultātā būs iespēja vieniem un tiem pašiem cilvēkiem reaģēt uz plašāku notikumu skaitu. Tas gan prasīs papildu apmācību, ilgākas studijas. Policijā apzinās, ka tikai šādi visas problēmas neatrisinās. Gluži vienkārši nepieciešama nauda. Nav viena laba atbilde uz šo jautājumu. Šīs ir apstākļu kopums. Mēs runājam šeit par darba vidi, par iesarkņiem un depo, kuros darbinieki var uzturēties drošā vidē sev, par atbilstošo atlīdzību, par motivējošo izglītības sistēmu. Šis ir tas apstākļu kopums. Valsts policijas budžets pagājušajā gadā bija 168 miljoni eiro. Policijā uzskata, ka to būtu jāpalielina. Senākajam līmenim ir 720-30, ja? Nu arī 100 nebūs tas atrisinājums, bet pat 100 eiro prasīs 13 miljonus. Priekš tiem 6000, ja, kas mums ir nodarbināti. Iekšlietu ministrijas valsts sekretārs sagaidot, ka jaunās valdības deklarācijā parādīsies vēlme palielināt investīcijas iekšējās drošības stiprināšanā. Dāvids Frenenfelds, Igors Stāds, Latvijas televīzija.